Beach tek film at Zonday. Oh, that's not going to be out. Idi, viss, nu te viss iet tālāk, viss kur. Es uzliku jau magavoju saspiedas. Scheiße! Ah, joch, ey. Du brierst mit Backau, ne? Eieieieiei. Ein bisschen in den Otrepus. Okay, ich bin jetzt ein bisschen. Backflexens. Tas melnais nav kaut kāds akmens? Nē, tas melnais kaut kāds čūlis. Čūlis, ah, jā. Mieru. To prasīju neklibu govi varētu paskatīt. Trāpī. Trāpī riktīgi neklibā govi. Samirīs tur, ne? Uzliksim pārsēj, to pārsēj. Viss laik dara? Skapīti? Nezinu. Nav visu beidzies. Film augšējā lielo. Infekcijas tik iekšā un tāpēc viņš tāds notiekas, ar ne? Jā, stūla. Raga kārt atdalījās. Un tā viņš notiekās pēc tam. Bet baigi viņa klibumu neizrādīja. Nu, dzīvēni gan jau, jo šitā, nu, draugs. Tur vajadzēja diezgan izrādīt, ne? Jū. Izturīgs lops.
Šodien ir otru dienu, piekdienu, aņēmu nozdrošinu, ne? Jā. Pēc trīs dieniņām. Pakal nežāvi? Hmm? Tu pakal nežāvi? Jā. Vajag? Tu esi it kā pārlaist bišķiņ parasti. Es esmu mēs tādā. Nu, ka ja esi no nokrītas zemē, savam bišķiņ vitrumu dabūjis, tev jau nekam nevajadzētu būt, ne? Nu, jā, nu. Niek 30 grādi ārā. Kas tad tas ir? Jā. Mēs saka, tur ir kaut kas interesants. Jā. Thank you.
kaislas krūtis. Ar 40 litru kanniņu. Pagaid. Jāiedur ketoprofens vēl, lai viņa kāja nesāp. Jā. Šprits lielās. Jā. Baltas adats, kur es galvu dabūju. Baltas adātiņas, jā? Mhm. Nu? Ā, nē, reku šeit. Ā, nē, man jau nevajag baltam. Man tev vajag sarkano. Rozā. Pagai. Visas atvērtās zāles, jā, tur ledus. Elementāri, man iegūks. Gaidiet. Hac! Viņai nekas nesatrauc.